Re, viss ēters ir te! Vai mūžīgo bērnu jeb smagi slimo pacientu tuviniekiem ir tiesības atrasties līdzās viņiem slimnīcā, lai aprūpētu? Ar šādu jautājumu nedēļas nogalē Dobeles slimnīcā saskārās invalīda Mārtiņa Bisenieka mamma. Lai gan vīrietis ir pilnībā kopjams, internās nodaļas vadītājs licis mammai slimnīcu atstāt. Viņa to darīja kopā ar dēlu, jo bez aprūpes viņš nevar palikt. Stāvoklim pasliktinoties vakar abi atkal atgriezās slimnīcā. Tur beidzot saņemta valdes priekšsēdētāja atļauja palikt, ja neaizņem atsevišķu gultu. No Dobeles turpina Aikīnce. Nu, mums te notiek. Mārtiņa Bisenieka māma brīžiem viņu tur ar visu spēku, lai 29 gadus vecais dēls no rokas neizrautu sistēmas caurulīti. Dēlam ir smagi veselības traucējumi, viņš jāpieskata nepārtraukti. Viņam ir 9 mēnešu veca cilvēka prāts. Nu, tagad viņš ir pieslēgts pie sistēmas, jūs redzat, ka viņš ir pa brīdim pieņemsim un grib pagriezties. Man uz viņu ir jārēģē sekundēs. Viņš ir pieskatāms 24/7, viņš nav atstājams nevienu mirkli. Pēdējo 3 dienu laikā viņa Dobeles slimnīcā ir atkārtoti. Pirmā reize bija tieši 18. novembra vakarā, kad viņus atveda neatliekamā palīdzība. Bet jau nākamajā rītā nodaļas vadītājs lūdzas doties prom. Es sāku šausmīgi graudāt. Es teicu, nu kā jūs mūs tagad dzenat pusārstēt ārā? Māsiņa nonesa, lai es parakstu papīru, ka mēs aizjam labprātīgi. Anita uzrakstīja. Es neatsakos no ārstēšanas, mani padzen nodaļas vadītājs Orbidants. Slimnīcas vadītājs šo dokumentu nav redzējis un ārsta rīcību nekritizē. Mums ir nedaudz citādāks tas stāsts, ja, ka pacients ir bijis ielikts slimnīcā stacionēts. Bet nu, māte ir ņēmusi viņu mājās, tāpēc, ka nav ļauts viņai atrasties klāt pie bērna. Un kāpēc nav ļauts? Jā, kāpēc būtu jāļauj? Mēs šodien to jautājumu esam atrisinājuši. Ja. Bet nu, nav valstī tādu uzstādījumu, ka pie jebkura pacienta atrodas piederīgie. Valdes priekšsēdētājs ļāvis Anitai palikt un aprūpēt dēlu. Viņa saka, ka pret nevienu citu ārstu iebildumu nav. Tieši otrādi visi cenšas atbalstīt. Anitai gan paskaidrots, ka sava gulta slimnīcā viņai nepienākas. Tika man pateikts, ka mums ir tikai viena gulta mūsu rīcībā un nu, es guļu jā viņam blakām. Slimnīca ir pašvaldības kapitāla sabiedrība un par notikušo incidentu zina arī Dobeles novada domē. Pašvaldības un arī slimnīcas vārdā atvainojos pacientu tuviniekiem un mēs to esam jau izrunājuši īstenībā šobrīd jau gan ar slimnīcas vadību. Ja mēs runājam arī par jebkuru kvalitātes sistēmu, tad kuram sistēmas dalībniekam jābūt jāzina kā konkrētā situācijā rīkoties. Cilvēkus ar īpašām vajadzībām Dobelē apvieno biedrībā Laimiņa. Tās vadītāji tagad ievēlēti arī domē, strādā opozīcijā. Viņi uzsver, ka valstī nav vienotas kārtības šādiem gadījumiem. Tā ir katra slimnīca, katra speciālista daktera individuālas situācijas ar ģimeni, kādas tiek risināts. Un otrā problēma ir tā, ka personas, kurām ir garīga vai psihiska rakstura traucējumi, nonāk slimnīcā dēļ citām vainām veselības, ja, tad viņas šajās parastajās slimnīcās nevienmēr vēlas ārstēt un viņus sūta uz psihoneiroloģiskajām. Savukārt tur uzskata, ka tās nav slimības, kuras viņiem jārstē. Un patiesībā tā ir. Dobelē notikušo risinās slimnīcas, pašvaldības, sociālajiem darbiniekiem un nevalstiskā sektora aktīvistiem sēžoties pie saruna galda un izstrādājot vadlīnijas. Taču Mārtiņa māma būtu laimīga kaut dažas stundas izgulēties. Nu, ja Dobelē ir kāds cilvēks, kas var tuvākajās divās dienās attākt kaut uz stundiņu, viņu drusku pieraudzīt, tad, kad viņam nav no sistēmas nekas, lai es varu pagulēties, vienkārši nolikties kaut kur un pagulēties. Es būtu ārkārtīgi pateicīga. Aikīns Kristaps Dombrovskis, Latvijas televīzija.